Dzīve nav ārstējama īpaši, ja cilvēkā mīt neapslāpējami dēmoni, kur laužas ārā jebkurā vecumā. Ar saviem dēmoniem dzīvo arī trīs Dailes teātra jaunie studējuma – Dieva, Indas un Velna zāles varoņi. Izrādes varoņi dīvainajā pasaulē, kur valda sapņi, lamāšanās un meli jau šovakar pirmizrādē ļaus ieskatīties režisors J.J. Gillingers. Un režisors pats arī iekārtojas izrādes skatuves telpu un vairāk par to stāsta žurnālisti Ilze Strenga. Zāles paķerāt līdzi? Kādas zāles? Tās pašas. Garkājāda, purpājāda. Kur nos pamatību? Jūs joprojām uzstētu šo ideju Bartolomē. Pati ideja uzstāja. Tikai pateicoties, tā es esmu vēl dzīvi. Es visu laiku sēžu mājās, es no lielās sēdēšanas esmu mantību savu atsēdēju. Saturiskais kaifs priekš manas kā aktieri tas ir. Nu, traks alks vēl dzīvot, vēl skriet, vēl medīt, vēl meitās iet. Dīvaini cilvēku attiecības, kuras melīgajā drāmā Dieva Indas un Velna zāles. Trim aktieriem ļauj izspēlēt režisors J.J. Gillingers, brīžiem ir kā trilleris, kurš varoņus ierauj dēmoniskās kaislībās. Kas tā? Dumpis! Atlaid mani! Nē, tu man izcepsi pīrāgus! Pagatavosi visādus gardumus, izgražnilosi viesistabu un izsūtīsi ielūgumus, darīsi visu, ko es vēlēšu! Nu, man ir pret viņu liels, liels naids. Karš mums iet, karš. Naids ir arī, varbūt, kā alks pēc mīlestības. Katra diena starp Bartolomeju un Mundu ir kā pastarā tiesa. Viņu ģimenei lamāšanās ir tas pats, kas atzīšanās mīlestībā. Ārsts Sidonijs arī ir neizprotams cilvēks, kurš iemaldās Miglas ciematā, lai meklētu pazudušo mīļoto, bet sastop viņas dīvainos vecākus. Es neticu. Nu, es apskaušu tos, kuri no dzīves sākuma savu piedzīvot zelta kāzes, un tur tajā laikā tie 50 gados nekas nesos pa labi, nesos pa kreisi. Jā. Nu, kā pasakā, tas ir ļoti reti, un, protams, apsveicam. Šajos cilvēkos ir gan tās dostības, ka kaislības un noslēpumi, gan arī, es varētu salīdzināt, pat noslēpumā no Hamsuna pasauli, no mistērijas laikiem. Tikai malkojoties ar viņu man bija īstāk labi. Bet tas laiks ir pagājis. Es tagad neesmu ne malka, ne sieva. Mēs jau vairākus gadus neguļam kopā. Katram cilvēkam izrādē ir savs noslēpums, kur jaunie studējumā Dieva Indes un Velna zāles šifrē režisors J.J. Gillingers. Būt jautri, jubilās mazēs švecis un starts ar kārtību pirmdienu. Piedod, Bartolomei, bet es par pirkstiņu nepakustināšu, lai sarīkot tev šo stūbo dzimšanas. Pirmizrāde Dailes teātra mazajā zālē 8. janvārī. Ilze Strenga, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.